Labrīt! Mani sauc Liena Vītola un esmu pie 49. un 50. vēlēšanu iecirkņa. Esmu noķērusi Latvijas biznesa koledžas studentu un vēlēšu jums pajautāt, kura partija pēc jūsu domām iegūs vēlētāju vislielāko atbalstu? Man kāpēc šķiet, ka tieši Saskaņas centrs gūs vislielāko atbalstu, bet Saskaņas centrs noteikti nav mans favorīts. Un kurš ir tieši jūsu favorīts, ja nav noslēpums? Mani favorīti ir Vienotība un visa Latvija. Skaidrs. Un, teiksim, kā jūs ietekmē pirmsvēlēšanu visas reklāmas, kur partijas sev reklamē? Reklāmas noteikti ļoti svarīgas, jo tikai partijas, kas var atļauties lielas reklāmas, ir tās, kuras pārvarēs 5% robežu. Es diezgan pārliecināts tā. Jā. Un pēdējais jautājums. Ko jūs sagaidat no jaunās, teiksim, no partijas, kas tiks ievēlēta, teiksim, izglītības jomā? Izglītības jomā mainīties, uzlaboties? Ko jūs varbūt drīzāk vēlētos es sagaidīt? gribētu, lai nevis liels pārmaiņas ir, bet lēna virzība uz priekšu, tāda, kāda jau ir uzņemta. Labi. Esmu noķērusi Latvijas Stradiņu universitātes studentu un vēlējos te uzdot pāris jautājumus. Viens no jautājumiem būtu, kura partija pēc tavām domām iegūs vēlētāju vislielāko atbalstu? Domāju, ka tā būs droši vien Vienotība, jo viņiem ir arī izvērsta reklāmas kampaņa un tas tomēr arī piesaista daudz cilvēkus. Un tur ir apkopojušies arī tie, teiksim, populārākie politiķi un viņi, kur visvairāk redzami tieši ir sabiedrībā, tādēļ domāju, ka viņiem. Un kā tieši uz tevi iedarbojās tās pirmsvēlēšanu reklāmas? Ļoti daudz partijas sev reklamē, vai nešķiet dažbrīd par daudz visi kā? Noteikti šķiet par daudz, pat brīžiem kaitina. Jā. No rīta izejam, pirmais, ko redz, ir kāda cilvēka ģīmes iekāp tramvajā un arī redz uzreiz, kad karājās kāda sieviete. Un kāds, teiksim, tavas ekspektācijas par izglītības sistēmu pēc vēlēšanām? Kas mainīsies, kas uzlabosies, varbūt ko tu vēlētos? Kas priekš tevis kā students būtu svarīgi? Vēlētos jau īstenībā daudz ko, piemēram, derētu vairāk tieši stipendijas piešķirt. Būtu labi, ja visiem būtu stipendijas un budžeta vietas arī vairāk, kas šobrīd ir problēma, bet domāju, ka šajā ekonomiskajā situācijā tomēr vairāk domās tieši par ekonomisko situāciju, par parādu nomaksu un ko tādu, un izglītība tiks atstumta, teiksim, otrajā plānā. Biznesa koledžas studenti vēlēs te uzdot jautājumu. Kura partija pēc tavām domām iegūs vēlētāju vislielāko atbalstu? Es pieņemu, ka Saskaņas centrs. Kāpēc tev tā? Es domāju, ka viņi dabūs daudzas balsis, jo mēs zinām, ka Latvijā ir daudz krievu un daudz latviešu. Jā. Un ir tāda lieta, ka krievu pārsvarā visi balsos par Saskaņas centru, bet latvieši diemžēl dalīsies. Tāpēc es pieņemu, ka viņi varētu saņemt samērā daudz balsis. Kur partija, ja nav noslēpums, to atbalsti? Tā konkrēti neviena, jo būtībā viņi visi korumpēti, to mēs visi zinām. Un par ko es vēlos paturēt noslēpumā. Labi, atļausim tev to paturēt noslēpumā un, teiksim, ko tu sagaidi no ievēlētās partijas, teiksim, kas varētu būt mainīties izglītības sistēmā, vai ko tu vēlētos, lai kaut kas mainās, teiksim? Varbūt vairāk budžeta vietas varētu izveidot, lai vairāk cilvēku var studēt. Un būtībā viss pārējais pagaidām man apmierina. Paldies! Es esmu Gita Šulce, Rīgas pilsētas 50. vēlēšanu iecirkņu komisijas sekretāre. Ļoti patīkami. Kādi priekšdarbi bija jāveic, lai šodien viss varētu notikt? Veiksmīgi, Vispirms sākot ar datumu 22. ja nemaldos. Mēs sākām dežūrēt vēlēšanu iecirknī, tātad bija iespēja cilvēkiem atnākt, uzdot dažādus jautājumus neskaidros saistībā ar vēlēšanām, bija iespēja pieteikt mājas vizītes cilvēkiem, kuri vēlēšana dienā nevar atnākt un novēlēt. Un vakar pēcpusdienā mēs saņēmām vēlēšanu materiālus, tas ir komplektiņus, partiju sarakstus, kandidātu sarakstus un saņēmām aploksnes. Protams, būtu bijis labāk, ja mēs tos sarakstiņus būtu saņēmuši ātrāk, jo viņi ir jāsakomplektē arī pa 13 kopā. Tas ir diezgan laikietilpīgs. Varbūt pat labāk būtu, ja poligrāfiski viņi jau būtu sadalīti kaucīties pa 13. Un vēl mēs apzīmogojam vēlēšanu aploksnes, skaitījām 2, ne pat 3 reizes. Vispār jāskaita 2 reizes, mēs pat 3 reizes skaitījām. Jā.
Un, ja nav noslēpums, varbūt jūs zināt, cikos šodien bija pirmais vēlētājs? Pirmais vēlētājs jau bija, mums 7 vēlēšana iecirknis sāk strādāt, jau stāvēja jau pirms 7 cilvēku, kuriem bija jāsteidzās uz darbu. Jā, un kāda vecuma pensionāri? Pirmie 2 bija vecāku gadagājumu cilvēki, viena sieviete gados, kurai bija jātiek uz darbu. Jā, un kā jūs vispār vērtējat vēlētāju aktivitāti šajās? Man liekas, ka ir samērā aktīvi, bet salīdzinoši ar dažām reizēm iepriekš, kad mums iecirknī ir bijuši apmēram kaut kādi 2400 vēlētāju, uz šobrīd laikam tik daudz nebūs. Savu rekordu sasnieguši šoreiz nebūsim. Jā, un tagad jau rīt pēdējā stunda, un tad tā oficiālā daļa būs beigusies. Tā jau būs vēl oficiālā skaitīšana. Kas jums sagaida pēc tiem 8? Pēc 8 mēs vispirms vēl tie, vēlētāji, kas ir ienākuši 8, tiem vēl ir tiesības nobalsot. Tad, kad visi vēlētāji ir atstājuši iecirkni, tad tiek aizlīmētas vēlēšanu urnu spraugas ar numurētām uzlīmītēm, un pēc tam mēs dodamies skaitīt. Tātad tiek salīdzināti balsotāju saraksti, vai atbilst, vai ir pārpalikušās aploksnes, tiek dzēstas, tad varam varā urnas un tad skaitām. Mums visu laiku līdzi ir novērotāji arī. Jā. Un cik ilgi apmēram tas laiks jums parasti aizņem? Tas visu nakti būs jādara? Kā kuru reizi. Ir bijuši 1, 2, 3, ir kaut kāds rīts, kad mēs esam 5 beiguši. Es ceru, ka šoreiz tik ilgi nestrādās. Tad jānovēl ātri. Veiksmīgas darba beigas. 9. vēlēšanas iecirkņu priekšsēdētāji Ingu Nesteri. Uzdošu jums pāris jautājumus. Pats pirmais jautājums būtu, kā jūs vērtējat cilvēku aktivitāti šajās vēlēšanās? Pie mums aktivitāte ir tāda pati kā vienmēr. Šeit vienmēr ir nobalsojuši apmēram 2000 cilvēku, un tā droši vien būs arī šodien. Un varbūt šodien noticis kaut kas savādāks nekā pagājušās vēlēšanās, varbūt kaut kas īpašs? Īpašais bija tas, ka cilvēki, acīm redzot, vēl joprojām nav sapratuši, ka ir 5 vēlēšanu apgabali, ka ir dažādi cilvēki dažādos vēlēšanu apgabalos, ka nav visi partijas pieteiktie 100 kandidāti vienā lapā. Tātad, respektīvi, daži cilvēki jūtās, teiksim, tādā zināmā neizpratnē. Tas ir viss. Citu tādu pārsteigumu nav. Un kādas varbūt būtu jūsu gaidas no jaunās valdības? Varbūt izglītības jomā, varbūt kaut kas, ko jūs vēlētos, lai mainās? Ziniet, izglītības jomā, manuprāt, nav īsti pareizi prasīt nepārtraukt pārmaiņas. Es domāju, ka ir jāsakārto esošā vide un jāstrādā pie tā, kas ir, jo izglītība tā ir joma, kurai jābūt maksimāli konservatīvai. Jo, ja mēs nepārtraukt mainām prasības, mēs nevaram saprast, kādu mēs rezultātu gaidām. Paldies, un es jums novēlēšu veiksmi pēc 8:00. Paldies, mēs centīsimies un strādāsim un gaidiet rezultātus. Paldies!